arī viena no tām mājām, kas ir sarkanā. Nu, kurš latviešu mākslinieks ir tik varonīgi atvēzējies uz tādiem tik košiem krāsu laukumiem, ka šķiet sev blakus nepacieš nekādu citu krāsu? Aleksejs vienmēr atbild, ja viņam prasa, nu, cik ātri ir šito uzgleznot. Nu, viņš saka, nu, stunda un 25 gadi.